Vāmīriet Ligita Launce savos visai cienījamos, nu jau 83 gados vēl arvien, ja tā var teikt, ir zirgā. Ik nedēļu viņa dodas nevis uz kādu no senioriem paredzētajām nesteidzīgas sportošanas nodarbībām, bet gan uz Vāmīra mužu štalli, lai dotos izjādēs, un tās nebūt nav lēna pastaiga zirga mugurā. Gardumi. Jā, šitais arī. Kā jums ir, teiksim, tā satikšanās abiem diviem? Jums jau laikam līdzas kārums saviem mēr ir. Jā, zirdziņam ir. Tomēr arī, ja viņš kaut ko dara, viņš vienmēr dabū un man mierā, Lien. Dabū un jās, kārumiņu, maizīti, cukuriņu, viss kaut kas tiek dots. Cik tad ir gadi tagad ar zirgiem? Jūs skaitīts? 30 darba gadi un kā 10 vēl tā. Jā, nu tāpat tās vienkārši. Barons jau ir diezgan spēcīgs, tur jau laikam ir ko turēt viņu, ne? Ne. Man ir tik daudz zirgi gājuši caur manām rokām, kad es jau esmu pieredus tā, ka man pilnīgi vienalga. Kāds zirgs ir? Viss darba mūs jau būtībā Ligitai ir bijis saistīts ar zirgiem. Tie kopti un trenēti vēl, kad bija Rīgas hipodroms, vēlākos gadus arī burtniekos un kocēnos. Trenēties jāšanas sportā pārtraukts, aizjot pensijā. Bet tad radusies doma pieteikties Valmiera mūžu jātnieku skolā. Nebija ilgi jājusi, es domāju jāpamēģina, jo es gribēju aizbraukt kaut kur, lai tur, kā teikt, to zirgu nu, pajāt. Bet nu, kādus gadus nebija jājusi, kā bija. Tenī, kā teikt, nu, pensijā. Nu, un tad es atnācu, skatos, Rufina tur visus tos bērnus izzina, un tad es arī pieteicos. Un tā es sāku, baronam bija 4 gadi, tikko bija atvests čigāna zirgs kaut kāds no čigāniem nopirkts. Un tā mēs sākām. Bija raksturiņi, ja? Nu, no sākuma, ziniet, kā jauns zirgs, bet nē, vēl nekas, nu, skriet vienkārši gribēja. Nu, ziniet, kā jau jauns zirgs, bet nu, jau tagad ir 10, un viņš man ir krietni iemācīts, ka viņš man nekur nedrīkst aizskriet, un viņš arī nemaz nemēģina. Tā. Bet nu, ir jau arī tā, teiksim, kā lai saka, nu, tā nākšana pie tā zirga, tas tagad tāds rituāls, ja? Tagad... Nu, kā tad, nu, pensijā ko citu lai dara? Tā es atnāku vienmēr, zini. Un apciemoju, kādreiz divreiz nedēļā, kādreiz trīsreiz. Ar Ligitu es satiekos 2013. Gada, kad es sāku strādāt Valmiera mūžā. Šitien stālis vēl nav bijis, bet mēs turējam zirģiņus citu stāli plakus kaimiņos. Un sākām runāties ar Ligitu, viņa sāka prasīties, ka viņa var grib jāt. Man kā trenerim un kā tādam atbildīgam cilvēkam skatoties uz viņu, uz to cienējumu tādu vecumu, es tā kā nu, šaubies, vai viņa vispār to var darīt un vai tas ir droši viņai. Bet nu, mēs runājamies vārds pa vārdam, tad viņa izstāstīja, kur viņa iemācēs jāt un kāpēc viņa grib jāt un ka viņa visu mūžu ir tāda gan sportiska garā sieviete, visur piedalījās sacensības, ne ar zirgiem, bet ar citu sporta veidu. Un tad mēs vienreiz izdomājam, ka nu jā, lai viņa atnāk pamēģināt, un tad, kad es redzu, ka viņa uzkāp uz zirga un kā viņa sēž uz tā zirga, tad, protams, es sapratu, ka viņa ir stiprāka arī varbūt daļai nekā es, tāds jauns būdams cilvēks. Un tad, bet jums tā baža bija gan kā tur protams, varētu būt? Protams, baža bija, jo arī cilvēki tā no malas tā prasīja, vai es tā, nu, tā droši varu viņu sedināt uz tā zirga virsu un vai viņa nu, veselība to atļauj. Es saku, nu, redzot, kā viņa jāja un kā viņa turas, es teicu, ka viņa var to darīt. Un tad mums bija ne problēma, bet nu, mēs domājam, kādu tad zirgu viņa grib jāt un ko viņa vispār grib darīt uz tā zirgā. Jo tā kā treniņas, tā kā laukuma treniņas, viņa tās īsti, tā kā īsti neinteresē, jo viņa tā kā negrib tieši kaut kādā vienā vietā un aplīta tur jāt. Tas viņa neīpaši patīk. Un viņa ļoti patīk staigāt, viņa ļoti patīk skriet rīkšot, ne lēkšot, bet rīkšot. Jo tas ir viņa nācis no pagātnes, jo viņa ir strādājusi ļoti ilgus gadus hipodroma, Rīgas hipodroma. Viņa bija tur gan kā zirkopējs, gan kā palīgs sportistiem, jo to zirgus viņa nebrauc ar tiem ratiņiem, bet viņa rikšoja virsu tiem zirgiem, kad vajadzētu to treniņu sataisīt, viņam tīrie fizisko slodzi iedot zirgam. Rikšošanās sedlos, tā viņa to sauca.
Un tad mēs, nu, es nopirku šito baronu, viņš ir braucamatīpa zirgs, viņš vairāk bija domāts braukšanais ar ratiem, ar kamanām. To savu darbiņu viņš protu darīt, bet iejāc, nu tā glūži iejāc, viņš tā nebija ļoti labi. Un tad mēs sākam domāt, viņam bija 4 gadi tad, kad es viņu nopirku, un tad mēs sākam ar Ligitu domāt, nu, ka laikam tas ir viss tāds labākais viņa variants. Un viņi ļoti saraduši kopā, viņi jau 7 gadus kopā katru nedēļu, vienreiz nedēļu viņi jāj. Un viņa ļoti daudz viņam ir iemācījis, viņa iemācījis ļoti skaisti skriet, tā rikši viņi tādi vieglas, viņas taisa, viņam iemācīja. Viņš ļoti labi atpazina viņu balsi, viņš ļoti labi viņu klaus, viņš tāds ļoti disciplinēts viņai. Un man vieglāk strādāt ar viņu tad, kad es braucu, jo tad viņš nebaidās no mašīnām, viņš iekļaujas tajā ceļa satiksmē pareizi, jo viņam visu to visu māc. Tad, kad es jau redzēju viņu pirmo reizi uz tā zirga, es uzreiz sapratu, ka viņa ir ļoti liela pieredze, viņa nav bailīga, jo ļoti svarīgi, ka pats jātnieks nebaidās. Arī vienalga kāda vecuma, vai tas ir bērns, vai tas ir pieaudzis jātnieks, vai viņam ir lielāka pieredze vai mazāk. Bet vai viņam ir bailes pašam cilvēkam, tad jau tom zirgam neko tur nevar īsti ieskaidrot. Tur jābūt ļoti lielai drosmi pašam jātniekam. Cik es sev atceros, man tikai zirgi bijuši, un neviens mūsu ģimenē nav uz zirgiem. Iemācījos jāt 8. klasē. 8. klasē sāku iet, un tur bija karavīri, veda savus zirgus. Viņi paši gāja ēst, un tie zirgi bija izjūgti tur, un mums atļāva tur ar klases biedreni aizjāt padzirdīt. Nu, mēs no sākuma solīšiem, pēc tam jau riksīšiem, un tad jau arī auļojām uz tiem zirgiem. Man varēja nedot ēst, bet lai būtu zirgs. Viņa arī to tik daudz vairāk kārts ir teikusi, ka viņa daudz labāk jūtās, pirmkārt, ka viņa iet uz tāli pēc izjādēm un tā nodarbībā viņa jūtās daudz labāk. Uz zirga viņa jūtās daudz stiprāk, daudz pārliecinošāk, nekā viņa uz zemes staigā ar kājām. Uz tā zirga viņa jūtās ļoti, ļoti nu, labi, fiziski arī. Vēl tā, nu, no manas puses tāds novērojams, ka viņa, nu, tomēr cilvēks gados, bērni ar visi izauguši, visi jau prom. Viņa, nu, ko cilvēks ir īstenība viens pats mājās, nu, vairāk vai mazāk. Bet viņai tagad iemesles, viņa obligāti apciemo, atbrauc baronu vienreiz nedēļā apciemo, tikai pabaro, apskatās, kā viņš jūtās, notīri viņu, viņa var atnākt vienkārši tā uz tālu. Un vienreiz noteikti viņa brauc tad tieši jāt. Tā viņa tāda programmu, tāds grafiks, viņa tāds, nu, kā jau vecā kalma cilvēks, viņa ar saviem uzskatiem, viņa ļoti labi var pamācīt mums tur, mēs daram tā un vai daram šitā nepareizi, kaut ko viņa tur, protams, mums grib arī no tiem veciem laikiem izstāstīt, kā bijis. Viņai pašai ļoti patika man stāstīt visādas tur atgādījumus, kā viņai bija dzīve ar zirgiem tieši saistīt. Tur bija tāds zirgs, tur bija šitāds, tur viņa tā tika galā, to viņa darīja tā. Es, pieņemsim, daudz viņai var uzprasīt, pieņemsim, nu, pieņemsim, kaut kas man nepatīk, vai tur kā zirgs izskatās, vai kā jūtas, es viņai vienmēr padomu varu uzprasīt. Es jau, kā jūs domājat, kas tas ir, vai ko jūs darījāt tajā laikā ar tiem zirgiem, jo pieredze viņa ļoti liela. Viņa strādājusi tik daudz staļos un tik daudz ir redzējusi, es domāju, ka viņa to arī zina. Un no tādiem vienkāršiem kaut kādiem līdzekļiem varbūt to var vispār palīdzēt tam zirgam. Todien, kad esam Valmiermuižu stallī, treneri Rufina Juraša gatavojas doties līdz izjādē, bet visbiežāk viņa Ligitu pavada, braucot līdz ar riteni. Ar riteni, tāpēc, ka pirmkārt es labāk viņu redzu, kad es esmu ar riteni, es labāk varu saprast, kā viņa jūtās, kā jūtās zirgs, kā zirgs uzvedās. Mēs varam kontrolēt arī to zirgu, nu, tā varbūt gan viņa, gan es kopā. Es arī seku laikam, cik mēs ilgi jājam, cik mēs ilgi rikšojam, jo mēs speciāli uztrenējam to fizisko arī zirgam. Jo braucot ar ratiem vai ar kamanam jābūt fiziski sagatavotam zirgam, lai viņam ir tā fiziska slodze. Pieņemsim, mums ir treniņā nodarbībā un tā programma, mums ir, mēs jājam no 6 līdz 10 km katru vienreiz. Nu, tas ir tā nodarbība. Tas ir apvidu. Mēs apvidu arī vienmēr mainām. Mēs pieņemsim, jājam, citreiz mēs jājam biežāk uz pilsētu, tas ir uz to sajūtu parku pusi, un citreiz pieņemsim, vai mēs zinām, ka mums ir būs brauciens tuliņ ar jauno pāri, kaut kur šitai apkārtnē, tad mēs vairāk pajājam pa šitām vietām, visam pa ceļiem, jo zirgam ir jābūt visu laiku tāda tonusa, lai viņš zina, ko var darīt un ko nevar darīt.
Tad barons ir arī tas, kas vidzina jaunos pārus, ja? Jā, barons tieši tāpēc arī viņam arī ļoti labi saprast, pirmkārt, ka viņa viņu uztrenē un ļoti ilgi jāiet tādos lielos gabalos, jo viņam vajag būt tā fiziskai izturībai. Un viņš ir vienīgais, un pagaidām arī vienīgais zirgs, kas ved ratas un kamanās, jo mums nav daudz braucamie zirgi. Kaju. Viss jādara. Viss tam ir. Nav jāprasa, viņš ceļ pats, jo viņš ir iemācīts tā, ka viņš pats paceļ. Pēc darba Rīgas hipodromā Ligita ir bijis arī tālāks ceļš un arī saistīts ar zirgiem. Pēc tam man vēl ir aizveduši dzīve. Arī 3 gadus Kazihijā steļus ganīju zirgā. Tā kā pašiem zirgs bija vīru. Jā, arī, ja. Kazihijā, jā. Bet toreiz jau brauca visi uz tām ceļinām. Brauca. Un te jūs zirga mugurā? Teļus ganīju, jā, zirga mugurā. Un ko Kazahi teica? Tur jau Kazahi tā kā nekā ir tādi jātnieki. Nebrīnījās, ka sieviet? Ziniet, ko? Divus zirgus es viņam apmācīju, ko bija gani atdevuši atpakaļ. Viņš kāpās atpakaļ, negriezās, tas viens zirgs es divus gadus noganīju uz viņa. Nu, barončekiņu. Pagai, atstiņas iztīrīsim. Smuks jau tas baronci. Protams, smuks jau mums laika. Man jau palīdz apsedlot, ziniet, jo tie sedli smagi un tā grūti man uzlikt ir. Bet, ja mēs runājam, tie ir arī par veselību. Ko dod jāšanas sports? Nu, pirmkārt, viņš dod tādu tonusu visiem muskuļiem, visam elpošana uzlabojas, sirdsdarbība uzlabojas, kad jājot zirgu. Mēs esam visu laiku svaiga gaisā, ļoti arī veselīgi arī izskatām, jo cilvēks arī tāds uzreiz izkustās, Ligita arī jājot, viņa vienmēr tāda sarkana vaidziņa, viņa vienmēr tāda tā kā jauna meitene izskatās. Pagājušajā gadā, kad bija tuvojies tas simtgadē, Latvijas simtgadē, mums uzrunāja cilvēki, kas organizē maratonu Valmērā un to skrējienu, gan tautas skrējienu, gan visu tās sportiskas aktivitātes tieši par godu tās Latvijas simtgadē. Un tā kā viņa zināja, ka mums ir darbojums ar zirgiem, un viņa man zvanīja no sākuma un prasa, vai ir vispār būtu tāda iespēja, kā atklāt to tautas skrējienu ar zirgu, ka zirgs skrien pa priekšu. Un mēs kaut ko sākām tā runāt, es nesaku, man likās, ka tā doma tāda, priekš zirga, tas ir ļoti tāds stress, ļoti liels, emocionāls arī, ka tik daudz cilvēki un visi tā karogi un visi tā skatītāji. Bet, zinot baronu, ka viņš piedalās ļoti daudz pasākumus un zinot Ligitu, es sapratu, ka tur kopā būs laba komanda, jo mēs jau smējamies gandrīz kopu, jau viņam ir 100 gadi. Jo Ligitai bija tajā brīdī 82, baronam ja bija tajā brīdī 9 gadi, gandrīz jau tur pat jau būs tie 100 gadi. Un tad sākam runāties, Ligita ļoti tāda raksturs, viņai tāds nav vieglas raksturs, ar viņu vajag tā mācas sarunāt un izstāstīt, izskaidrot. Vot viņi gribat tikai tādas drēbes un tikai tādas drēbes, negribu vilkt tādas zābukas vai tādas zābukas. Kā ir ērta, kad cilvēks jau pieradis, kā viņai ir ērtāk. Bet es jau teicu, ka vajag būt skaista tur drēbes, mēs speciāli meklējam drēbes kādas, kā viņa lai izskatās, lai to vizuālu skats, lai ir tāds skaists, lai tāds
nu, lai nav gluži tautas meita uz tā zirga, bet nu, lai ir tāds piemērots tam skrējienam. Un tad mēs arī baronam speciāli šujam sedziņu un karogu taisiem, un mēs tā visu tā kopu ļoti skaisti mums izskatījās, un Ligita ļoti labi tika galā tajā skrējienā. Nu, barons gan tur drusciņi satraucies bija, bet nu, zinot Ligitu, es zināju, ka viņi tiks galā. Cits var būt mājās sēdēt pie televizora skatītos seriāls. Ko dod? Ziniet, man sāpēja kādreiz vat krusti. Man tagad šitos gadus nav nevienu reizi nekas sāpējis. Viņš es kaut kā izskrata tomēr, un es varu iet galda tenisu spēlēt, es eju vēl tagad, nu, kamēr var redzēt. Un reakcija ir, tā kā ziniet, gandrīz vai veselības dēļ, un man ļoti patīk jāt. Vienmēr ir paticis, un jo ātrāk, jo labāk. Mēs šitā stālī sākam darboties no 2015. Gadā, izveidojam stāli, sākam domāt, cik daudz bērnus, cik daudz zirgus mēs varam uzturēt. Un tad pakāpniski mums tās zirgu skaits arī pieauga, jo mums šobrīd ir jau 20 zirgi, bija kadreiz tikai 5 un tad 8 un tagad jau ir 20. Un mums ir izveidota jātnieku skola, Valmīnas jātnieku skola, un mums ir 45 audzekņi. Kas patstāvīgi nāk trenēties, kas regulāri nāk uz treniņiem, citi bērni vienreiz nedēļa, citi bērni divreiz nedēļa. Protams, viņi arī piedalās visos pasākumus, gan sacensības, kas mēs arī paši te rīkojam, gan arī rādošas darbnīciņas, nometnīcas. Un tā mums tie bērni ir no 4 gadiņiem un līdz 83, tagad var pateikt. Tas arī pierāda, ka gadi nav tas šķērslis, lai cilvēks nejustos pilnvērtīgs, laimīgs? Protams, es uzskatu, ka vispār, lai mācīties un jāt ar zirgiem, vispār nav nekādā vecuma ierobežojumiem. Tāpēc, ka vai cilvēks labi jūtās un viņš ir spēcīgs, viņš var jāt jebkurā vecumā. Un arī sākt jāt jebkurā vecumā, jo, pieņemsim, man arī citreiz bieži zvan cilvēki un, nu, pieņemsim, prasa, man tur 50 gadi, es gribētu mācīties. Saku, nekādas problēmas nav, var mācīties, un cilvēks var iemācīties. Un, protams, varbūt viņam nebūs tik ātri, visas tās iemaņas viņš nevar apgūt, bet viņš pakāpniski ļoti lēnam cenšoties, viņš var iemācīties. Un viņš var sākt saprast. Man ir vēl viena tāda klientīte, kas nāk sieviete, viņa arī tāda jau, nu, pie 50 gadiem. Un viņa tieši gribēja mainīt savā dzīvē kaut ko, nu, kaut ko pavisam citu darīt, neko viņa šobrīd strādā. Un viņa prasījās, un mēs sākam strādāt, jā, un viņa iemācījās jāt ar zirgu, viņa ļoti labi te jūtās, viņa speciāli brauc un nāk tikai, lai pabūtu ar zirgiem. Un viņa pavisam radikāli grib mainīt savu dzīvesveidu, dzīves darba vide. Viņa grib mainīt, un tieši, kas ir sakars ar zirgiem, kur ir, tā viņa labi jūtās. Un ar Ligitu to var redzēt, jūs redzēsiet, cik viņa labi jūtās un izskatās. Es arī gribu justies tāda vecuma tikpat friša, tikpat labi izskatītas un tik labi fiziski būt sagatavotai. Jo viņa gan pie zirgiem iet, gan arī spēlē galda tenisu vēl joprojām. Un viņa, es sapratu, ka viņa ļoti daudz ar jauniešiem spēlē, nu tur jau jābūt fiziski ļoti stipras veselībai. Bet galvenais jau laikam ir, ko dot tai garīgai veselībai arī, ka nav laika domāt par tām slimībām un zālēm. Tā. Jā, jo viņa arī, pieņemsim, ir jau tādas dienas, kad ir augstāk, vai lietas līst, vai tur sniegs, bet nu vai jau mums ir saplānots tajā dienā, jā, nu tad viņa vienmēr ir klāt. Nekad nav tā, ka viņa paliks mājās un, nē, tur slikts laiks, es nenākšu, vai man pa augstu. Viņa vienmēr atnāks. Un vienmēr grib, mēs vairākus gadus arī jājam tieši jaungadā vakarā. Nu, tā sanāk, nu, ne tieši grūdzi varbūt pirms 12, bet, nu, pieņemsim kādu trijos dienā, 31. Decembrī, mēs vairākus reizes bijam jājas. Bet viņi gribās, viņa ļoti labi jūtās tad, kad viņa tā atnāca, apciemo savu zirgu. Viņa arī... Ļoti. Viņš ļoti atpazīst viņu. Viņš ļoti labi atpazīst viņas balsi. Viņa vienmēr viņam sagatavo gardumus. Viņa ir iemesls iet uz veikulu, meklēt visādas garšīgas burkānas un ābolišas. To viņa speciāli viņam sagatavoja laicīgi. Viņa arī iet kaut kur, pieņemsim, ābelīti, tur ābelis sabert. Viņa salasa, viņa zina, ka viņa to pēc tam baronam iedos. Un viņa tāda ļoti rūpējas par viņu. Viņš zina, ka viņam, ka viņš vasāk ar barončik, viņš līdz apstājās. Jo es viņam vienmēr iedodu kaut ko. Nu, vēl viens burkāniņš ir, un tāpēc tam dabūs pārējos. Tā, nu, draudziņ mīļais, iesim!
mājās. Jā, tu varētu būt. Pēc izjādes varam sarunu turpināt un arī pāršķirstīt fotoalbumu, kurā vēl melnbaltās fotogrāfijas no jaunības dienām liecina, kāda tad ir bijuši šī aizraušanās. Un šitas pirmais zirdziņš, ko pirmo reizi es dabūju 8. Klasē, kaimiņš iedeva, lai es pajāju divgadnieku dzimtars. Un te ir, kā teikt, kolhozā vienmēr deva visādus zirgus, es varēju jāt. Pašiem bija iemaukti un tad mēs tur, no ka bija. Paldies, kartupeļos un visur, kur zina. Nu, tā es parādīšu jums drusku to. Vo, sākās ar hipodromu. Redz, ko hipodroms ir. Un tad te braukšana, jāšana, viss kaut kas ir. Jūs esat trausla sieviete, esat... Bet man spēks ir, ziniet, man spēks ir. Es nevaru. Un tad divi gabali bija tādi, kas paceļ roku, tad šis divās kājās. O, šitā te paceļ tik roku. Piedzīvojumi ar visādāk, ar tiem zirgiem ir bijuši. Ziniet, es neesmu kritus, vienīgai kāds ja nosviež, bet nu, tas redz, ka ne, nav, nu, kā teikt, māca vēl tikai. Bet tā nekas tā. Un te ir, kad es Kazahijā biju. Te ir mans žuļiks, ko divus gadus es, kā teikt, no divus gadus ar viņu teļas ganīju. Vot šitās te. Nu, kaubojas, kas kaubojas, nu? Nu, visu laiku fiziskas darbs. Jā. Zirgi jātīra, bokši jātīra, un tāpat jābaro bija burtniekos un kocēnos, tā kā darba jau pietika. Un smags darbs, fiziskas darbs. Ā, un man vēl veterānos, man katru gadu padomu laikos, vajadzēja viņiem veterānos, tad ņēma mani 6 metri tālekšana, stafete un GDA man bija jātaisa. Un mājās ir 120 diplomi. Par visiem šitiem gadiem, tik, bet veterānos. Jaunībā es neko neesmu tā darījusi. Nu, rūdi jums tad ir? Jā, nu, jāstrādā bija. Tas nozīmē, teiksim, ja citi vienauģi varbūt skatās tos seriālus mājās, tad laikam te pavisam cita tā. Nu, bet citam, ziniet, nepatīk varbūt. Un atklāt sakot, es, piemēram, gribētu iet arī to galdu tenisu, bet es ļoti reti, kad tieku, jo Valmierā tagad nekā nav. Es eju bērnu, tani, kur ir tā... Nav, teiksim, senioriem nekā? Nav. Es negribu vingrošanu. Nekad neesmu vingrojusi un negribu. Nē, to es negribu. Jo man vispār arī kājas arī, zin tā. Tad, kad mēs jājam citreiz par to sajūtas parku un tad ejam, un cilvēki noskatās, nu, ir tādas arī tantiņas un tādi olpīši nāk pa ceļu un staigā. Un tad, kad Ligita paiet garām, viņa tā visi, sakumā apstups, skatās. Tad vēro un tā viņš piekājās. Protams, pozitīvi jau vairāk jā, tā reakcija ir cilvēki. Nu, izbrīnsam no teiktu. Vienreiz mēs gar to otru vidusskolu jājam. Jā. Un puiši saka, šitās sievietē, nu citā simtgadē laikam atnākusi. Nu, pirmkārt, ka viņa gada. Jā. Otrkārt, ka viņa ir ar zirgu pa ceļu un vēl gar skolu. Un viņa tā pilnīgi brīnījās tie skolnieki visi. Un stāv un skatās. Atvadoties Ligita saka, tik drīz zirgiem un izjādēm, vēl negrasoties teikt sveiki un vismaz līdz 90. Jubilejai būt zirgā.